Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā uzziedējusi krāšņā Ķīnas vistērija. Tas ir augs, kura maigi violeti zilie ziedi ir sakārtoti ķekaros. Botāniskajā dārzā augs uzziedējis tikai otro reizi. Stāsta Madara Līcīte. Ķīnas vistērijas dzimteni ir Ķīnas centrālajā un dienvidu reģiona ar subtropu un mēreno klimatu. Tā augā liāna un savvaļā sasniedz pat 30 metru garumu. Botāniskā dārza atcēlījumā augošā vistērija ieaudzēta no sēkliņas, kura saņemta no Malagas botāniskā dārza. Tad, kad viņa ir izaugusi liela, tad viņa nemaz nav tik kaprīze. Viņai ļoti spēcīga sakņu sistēma ir, nu, protams, ka jālaista ir un kādreiz arī jāmēslo. Nu, tad, kad rudenī viņu apgriež, tad viņa paliek tikai pliki kāti, lapas viņai visas ir nobirušas. Un tad, kad viņa mostas, tad vispirms ir ziedi. Un tikai tad, pēc tam, viņai plaukst lapas. Botāniskajā dārzā vistērija aug lielā 100 litru toverī. Beidzoties salnām to iznes ārtelpā, bet rudenī atkal pārvietos siltumnīcu ar 10 līdz 12 grādu temperatūru, kur tā pavada visu ziemu un sagaida pavasari. Pirmie ziedpumpuri sāk attīstīties februāra sākumā, bet ziedu sāk raisīt martā un zied līdz aprīļa vidum. Iznesta laukā vistērija otrreiz uziet ar dažiem ziedu ķekariem māja beigās jūnijas sākumā. Krāšņu augu var mēģināt audzēt arī dārzā. Pierīgas reģionā un Kurzemē, kur ir siltāks, tur ir vieglāk ieaudzēt. Un arī tādu labāk ir vispirms tādu jau stādiņu, kuram ir labs sakņu kamols. Un tad tikai viņu stādīt, pirmās ziemas noteikti piesekt un izvēlas kādu dienvidu austrumu, dienvidu rietumu, katrā ziņā ne ziemeļu pusi. Gan tāpēc, lai būtu pasargāts augs no augstiem vējiem, gan arī tāpēc, ka viņam ir svarīgi, lai būtu saulaina vieta, jo ja saulītes nebūs pietiekoši, tad viņš vienkārši neziedēs. Ja vistēriju var izaudzēt arī dārzos, tad krāšņās atcālies, ka sāk vienā mājā ar vistēriju, izaudzēt košumkromā būs stēju neiespējami. Un tagad ir īsais laiks, lai dotos aplūkot krāšņās ziedu kupenes. Ziedēs vēl līdz maijam, bet maijā jau būs, nebūs tik krāšņi kā tagad, jo ziedēs tās pašas pēdējās, kas ir vēlās. Tā ir skaitā indikuma, indijas rododendrs atcēlīja. Un vēl tādas, kas teikt, vēl nav pat tuvu, lai plauktu. Lai atcēlīs bagātīgi ziedētu, tām vajag gaismu, vēsumu un mitrumu. Atcēlīs zied visbiežāk ir rozā, bet ir arī balti un sarkani. Ziedi ir būt dažādos izmēros, raibi vai vienkrāsaini, ar lāsumiņiem vai punktojumu. Lielākajai daļai šķirņu ziedi ir bez smaržas, taču botāniskā dārza kolekcijā ir arī smaržīgas atcēlīs. Madara Līcīte, Ivans Mīlaus, Latvijas televīzija.